Tā, atlaižam vaļā pirmo līdaciņu. Fatsex fishing team. Iedabočo. Atlaižam 67. Uz mājām. Jūs! Jūs esat 5 cm. Un 70-niece dodās gadu pakaļ savā vaļā. Vai? Viss atā. Iet apakaļ. Девяносто сантиметров. Но рыба живая, готова уходить. Все, пошла. Ну так, как-то отлайдас. 70 cm. Paldies par uzmanību. Metriņš negrib. Mēs tam sacensību garāko zīvi atbrīvosim, bet negaidīsim profesionālo fotogrāfu. Ok, vai tev veicas, draudziņi?
ir dīvainākās sacensības, kādās man ir sanācis piedalīties, jo cilvēki nevar skriet viens otram, apaspiest roku, iedot buču, nedrīkst, saproties. Bet pirmai vietai balvas es jums šeit arī nedrīkstu dot, aizliedzu. Bet es jums iedošu balvas kartas. Aicinām uz veikalu. Cik jums bija centimetri? Daudz. Daudz centimetri jums bija. Tad cik jums bija centimetri? Viņi paši nezina savu rezultātu. 237. 237, viņi saka. Daudz. Cerējām, ka būs 3 metri. Nesanāca. Siltāku laiku vajag pasūtīt. Jā, nu, siltāku laiku mēs gaidījām. Tā, otrā vieta. Otrā vieta. Gandrīz bija labi, jā. Gandrīz bija labi. Gandrīz bija labi, bet nebija labi. Otrā vieta. Ko es jums varu veču teikt? Ko mati ties otrā vieta. Jā, tas ir jums. Un šitas arī ir jums. Jā, paldies. Jā, davai. Čau. Apsveicam. Uztaisam bildīt. Ņem. Tevi, jā. Reāli nāca daudz līdzi, nāca, tāpēc ķīstīte kaktā, te bija pilna līdzeķelēm, nu, lielās neķē, bet nāk līdzi un bakstās. Trešā vieta. Ņem pošiņu. Čekā. Jebkurā gadījumā par spīti visiem tiem apstākļiem šitiem parādīgi kaut ko mēs varam noķert tajā ūdenī. Big fish. Un tagad, jā, big fish. Kam bija big fish? Cik bija big fish šodien? 108. 108 vai 127? 108. 108. FaceX ir uz vietas? Kur ir? Pamāj rociņu. Super, pēc kārta uz veikalu. Nedrīkst dot. Apsveicam džikus ar 108. Tā, nu un tagad mums ir pēdējā bāla litija akumulators. Saņemšana ap jāņem. Ķīnā viss ir iesprūdz. Jā, bet Elvijam ir daudz tās dalībnieku kartas rokā, un viņš viņas tagad mājas. Nāksiet uz veikalu. Stup, stup! Normāli! Kurš izvilk? Kam veiksmi grot? Nē, kam būs litija akumulātors? Amberhaus! Ir? Lucky 13! 13 ir mans laimīgais skaitlis un arī jūsu laimīgais skaitlis. Tur būs balda palielam divi. Ejam malā! Ejam malā! Tā kā, veči, ar šo es pasludinu. Kā? Tiekamies veikalā, iedosim jums lielo spinningu, es nedrīkst, man aizliedz dot balvu šeit. Ko darīt? Jā. Es domāju, mēs uz CSD braucam, ne? Uz kurien? Uz CSD. Tik lielu ko pārakstam, ne? Labs plāns. Es nezinu, man nav šasijas numurs spinningam. Nostājieties blakam laivīgai 13. Latvijā diezgan droši, ka 4. maija ir brīvdiena. Un es domāju, ka nākamgad arī 4. maijā, visticamāk, mēs satiksimies šeit. Jā saka, nu, atklāta sezona ar lielām zivīm. Cik mums metri bija pār par metri? 4-5 zivs, ja? 5. Jā, un tas bija visiem briesmīgi augstajiem laika apstākļiem, jo tocīgo pausaru. Es domāju, ka nākamgad būs vairāk. Cik mums ir 1, 2, 3, 4, 4 zivs virs metra. Nu, bet laiks bija tāds, ka mēs salām. Nu, kā jau ir Džek pēdējās minūtēs noķēra to, ar ko vinnēja. Tiekamies nākamgad. Tiekamies nākamgad. Pilnīgi noteikti tiekamies nākamgad.